Ticīgie Lielajā piekdienā atceras Jēzus Kristus krustā sišanu, viņa nāvi Golgātā. Daudz vietu pasaulē to darējot krusta ceļu. Vecrīgā šodien tajā devās simtiem ticīgo un viņu vadmatīvs šogad Bībeles pants Es tevi mīlēju ar mūžīgu mīlestību. Turpinājumā Aizkiņas reportāža. Marks un Daniela vēl maziņi, bet viņu vecāki atzīst, ka dalība krustaceļā būs viņu ģimenes tradīcija. Arī par, jā, par mīlestību, kas ir, jā, cik daudz mums mīlestības ir katru dienu, vai mēs esam, jā, pietiekoši labi, un, jā, kas ir tas, ko mēs varam mainīt savās dzīvēs. Tā ir tā mīlestība, otra labā, kaut ko labu izdarīt. Par ko turpinām domāt, satraukties un dusmoties? Cik bieži esam laipni pret pilnīgi svešiem, bet visu savu nogurumu un dusmas mājās pārnākuši izgāžam uz pašiem tuvākajiem. Šie un citi jautājumi tiek uzdoti šī gada krusta ceļā, kura vadmatīvs ir mīlestība. Lai piedzimtu priekš sevis, lai atrastu sevi, vispirms ir jānomirst priekš sevis. Tas arī vairāk tā kā, nu, arī nav šīs te psiholoģijas. Vienmēr es saņemu priekš sevis kaut kādu šo vēstījumu no Dieva caur šo krusta ceļu. Mēs te esam vairākas konfesijas kopā, arī ne tikai šoreiz Latvija, bet arī Spānija, Polija un Itālija. Visi tādā, nu, vienā garā un mēģinam iedziļināties tajā lielās piekdienas noslēpumā. No vienas puses ir saulains, skaists laiks, te pašā laikā mēs izjūtām, piedzīvojam šo Krista ciešanas. Un arī šī gada tēma ir šī mīlestība, ja, ka caur šīm ciešanām Dievs iespiedina šo savu mīlestību mūsu vidu. Šogad krusta ceļā jūtama armijas klātbūtne, un tāds ir arī mērķis – parādīt, cik cieši, plecu pie pleca, sabiedroto karavīri ir kopā ar mūsējiem. Brīdī, kad es esmu šeit, krustaceļu stacijā, vairāk izdodas tieši emocionāli noskaņoties un pārdomāt šo notikumu. Kīšu ģimene Aldis un Gunar bērniem uz šo krustaceļu atbraukuši no Rēzeknes. Katram jau cilvēkam dzīvē ir ļoti daudz smagu brīžu bijis. Un daudz patiesībā arī liecību. Pat ja viņi neapzinās to, ka Dievs ir bijis visur klātesošs, viņš ir bijis un liecības eksistē. Pestītājs, nu, krita krustā, sists ļoti briesmīga nāve viņam bija. Šobrīd mēs atceramies to un ejam līdzīgu krusta ceļu tikai Rīgā. Daudzām ģimenēm tieši lielās piekdienas krusta ceļš ir lieldienu gaidīšanas laika emocionālākais notikums. Aija Kīncolovs, Peršavits, Latvijas televīzija.